Marija Fadula. Latvijā beigusi jurisprudences studijas, taču mīlestības dēļ viņa aizbrauca uz Luksemburgu, kur nu jau dzīvo 6,5 gadus. Dubuls neplīst, tāpēc jurisprudence Marija izstudēja arī Luksemburgā. Ģimenē aug divi dēli, kuri šobrīd spēja sazināties 6 valodās. Turklāt Marija Fadula ir Luksemburgas latviešu skolas strops skolotāja. Tā pirmā identifikācija, tas varbūt daudziem nepatīk, tā pirmā asociācija nav latvieta. Nu, kas tu esi? Latvieta, nē. Nē? Kas tad? Nē, es esmu pirmkārt cilvēks, tad es esmu māte, tad es esmu eiropieta un tad varbūt es esmu latvieta. Man liekas, ka ja tu saki, ka tu esi latvieta, tu uzvelc uzreiz kaut kādas robežas. Nu, jā, bet ja tu esi cilvēks, tu esi cilvēks. Vienalga, vai tu esi latvietis, vai tu esi amerikānis, vai tu esi cilvēks, vai sievieti, vai vīrietis, jo ir kaut kāds tāds kodols, kas visiem ir viens. Sākums bija grūti pārvākties un bija grūti pieņemt domu, ka es nedzīvošu Latvijā, bet īstenībā tā ir ārkārtīgi skaista pieredze, kas man ir ļoti daudz mācījusi. Un šodien es vairs to nemainītu, nepret ko, jo to, ko es iemācījos dzīvojot svešumā, kā es redzu pasauli šodien un kā es redzēju pirms 6 gadiem, tas ir pavisam. Es esmu cits cilvēks. Tas man ir atvērs. Luksemburgā es novērtēju tieši to, ka tur satiekas cilvēki no visas pasaules, no visiem pasaules kontinentiem, un tā ir tāda bagātība. Un jā, un tas ir, tas laikam tas savād, tas pats skaistākais un bagātinošākais, jo tur nav viena kultūra, tur nav viena valoda, tur nav viena nacionalitāte, tur ir visi kopā, un visi tik labi sadzīvo, tur ir tik ļoti mierīgi, droši. Cilvēki ir atvērti, smaidīgi, cilvēki runā dažādākajās valodās. Un man jau tagad ir spēle ar sevi autobusā, ja es dzirdu valodu, tad es domāju, no kurienes tie cilvēki ir. Bet tā ir spēle, jo ja tev vienmēr ir tāds, kas tā varētu būt par valodu? Tā ir līdzīga tādai valodai vai tādai valodai. Un tu vienmēr esi šajā kultūru karuselī. Un manuprāt, daudziem cilvēkiem ir radies negatīvs priekšsacs par kultūru sajaukšanos, bet man tas ir kā piedzīvojums. Man visskaistākās dienas, tas tāds kā iemīlēšanās dienas, vienmēr bija valodu kursos, pirmā kursa nodarbība, kad mēs sanākam visi cilvēki, katrs no savas pasaules malas, un mēs satiekamies, un tad uzzina tos visus stāstus, un tas ir tā kā salūts, emocija salūts, jo tad tik daudz uzzina. Un beigās, pašās beigās, tas cilvēks tāds pats kā tu. Jā, es esmu precējusies ar marokāni, ar berberu. Ģimenē mēs runājam latviski, mēs runājam arabu valodā un angliski, un drusku arī franciski. Un tā kā bērni iet Luksemburgā skolā? Un bērni runā drusku vairāk valodās. Bērni runā latviski, luksemburdziski, arabu valodā, vāciski, angliski un franciski. Vai tev nav bažas, ka bērni kādreiz ar savām vecmāmiņām Latvijā nevarēs sarunāties vairs latviski? Vai varbūt tu ar saviem mazbērniem nevarēs sarunāties latviski? Nē. Tas ir svarīgi. Tas ir ārkārtīgi svarīgi un tāpēc es par to nebažījos, jo man ir savas prioritātes. Šādi iespējas nepieļauju. Arī man ir svarīgi, ka vīrs runā ar bērniem savā valodā, lai viņi var ar saviem vecvecākiem Marokā runāt un dalīties emocijās, un lai nebūtu valodas čērslis. Tāpēc mani bērni, lai arī vīrs labprātāk būtu runājis ar viņiem franciski, es uzstāju jau no pirmās dzīves dienas, ka viņam jārunā ar bērniem arabu valodā. Tieši šī iemesla dēļ, lai viņiem būtu iespēja runāt ar saviem vecvecākiem emocionāli bagātā valodā. Cik svarīgi tas ir tavas apkārtnes latviešiem runāt latviski? Mums tas ir pilnīgi dabīgi. Mums pat nav jautājumu par to, kā mēs runājam. Mēs vienkārši runājam latviski, un mēs zinām, ka tā ir ārkārtīgi liela vērtība. Katru otro sestdienu es veltu latviešu skoliņiem. Par ko ir gandarījums vai kāds to vispār novērtē? Es to novērtēju. Es negaidu, ka kāds no malas to novērtēs. Man ir svarīgi, ka maniem bērniem ir vieta, kur runāt latviski, ka viņi var satikties ar bērniem, kuri ar viņiem sarunājas latviski, ka viņiem ir tā daļiņa Latvijas, kuru viņi katru otro sestdienu var izdzīvot kopā ar saviem vienaudžiem. Tas man ir svarīgi. Vai vīrs arī to pieņem un novērtē savas ģimenes latvisko daļu?
viņš pieņem, viņš novērtē, bet tas ir, vai es to nedarītu, ja viņš nepieņemtu un nenovērtētu? Nē, es to darītu. Tas viss ir par prioritātēm. Viņš pieņem, jo viņš zina, ka tas man ir svarīgi. Vai latviešu skoliņām vispār ir nākotne? Varbūt pēc 5 paudzēm tāpat viss asimilēsies. Iespējams, viss ir iespējams. Es dzīvoju šodienā. Asimilēsies. Ko nozīmē asimilēsies? Katram cilvēkam ir jāzina, kas viņš ir. Un, manuprāt, ārkārtīgi svarīgi ir saprast to savu vienreizību, bet tajā pat laikā apzināties, ka tu neesi ne labāks, ne sliktāks kā kāds cits. Bet tu esi tas, kas tu esi. Un, lai tu saprastu, kas tu esi, tev tomēr ir drusciņi jāparok, tev ir jāsaprot, kas tas latvietis tāds ir. Tev ir jāzina valoda, tev ir jāzina kultūra. Tev ir jābūt spējai justies piederīgam. Un, jā, un tas kādās valodās, vai tas, ko man bērni spēja komunicēt 6 valodās, viņus daru mazāk par latviešiem. Varbūt viņi runās nākotnē 16 valodās, bet vai tāpēc mēs varam teikt, ka viņi ir asimilējušies, viņi vairs nav latvieši? Nē, jo viņiem sirdī būs tā Latvija. Mamma būs to Latvijas mīlestību ielikusi. Tā kā es neticu tādām asimilācijas teorijām. Tas ir visi par to, kas mēs esam un kā mēs sevi redzam. Viņš var būt jebkur pasaulē, bet viņam būs tā, sirdī būs tā Latvija un nezinu, kur to var asimilēt. Es esmu Marija Fedula no Luksemburgas un es esmu cilvēks, kurš ir dzimis Latvijā. Ilze Paegle ir diplomēta dziedātāja un vokālā pedagoģe. Pēdējos gados pievērsusies arī diriģēšanai. Jau 9 gadus viņa ir ārpus Latvijas. Šobrīd dzīvo Francijā, netālu no Bāzeles, Šveicē. Diriģē latviešu ģimeņu kori Treizemīte, kurā ir dziedātāji no 3 valstīm – Vācijas, Francijas un Šveices, kā arī Bīsrahas šveiciešu vīru kori. Un kopā ar dzīves biedri Itāli ģimenē audzina 6-gadīgo meitu Lāru. Dziedāt sāku piekrust mācslienītes. Tāda bija ļoti slavena pirms gadiem 30-40. Jā. Viņa mums arī iemācīja, ka tirināšanās priekšā kamerai tas nav kaut kāda tāda spēlīte. Tas ir darbiņš vispirms, kas jāizdara, un pēc tam mēs daudzīsimies. Darbiņš aizdara labi. Un tas, manuprāt, bērnu smadzenēm bija ļoti vērtīgi saprast, kur es tagad esmu, kas man tagad jādara. Un ka nevar visu laiku laist muļķi vai spēlēties visu laiku. Un tā tāda darba audzināšana caur dziesmu, it kā, jā, bet ļoti tādām pamatīgām saknēm, es teiktu. Mēs neapzināti tā kā tādas švammas sasūcam kaut kādos dzīves posmos, kas mums ar mums rezonē, kas mums der. Un pēc tam tas mistiskā veidā tiek izvilkts ārā, tad, kad pēkšņi tas ir vajadzīgs. Un tikai pēc tam prāts saprot, ka tagad notiek tas un tas, un kāpēc es to vispār zinu. Tāpēc, ka kāds cits ir pastrādājis kaut kad un mani ielicis. Un man tāpēc liekas ārkārtīgi svarīgs tas, ko mēs daram šeit, 3x3 nometnē. Un arī ģimeņu kori. Ka nevar zināt, ka kad un kā tam bērnam noderēs tas, ko mēs viņam šodien ieliekam. Kāpēc tev pašai svarīgs saglabāt latvietību svešumā? Mūziķim varbūt ir vienkāršāk saplūst ar mītnes zemes, valodu, darbu, karjeru. Jā, bet darbs nav viss. Un bez darba ir vēl arī ģimenes dzīve un tā vide, kur aug mana meita. Tas ir saknes. Tas varbūt tā plakātiski skan, bet vajag nonākt līdz tam punktam, ka tā nav. Un sajust, cik slikti ir tad. Un tad saprast, un kas tad man tieši pietrūkst. Un tajā brīdī ir tas svaigais malks. Aha. Latvijā to tā neizjūt? Nē, tas ir tā kā zivs ir ūdenī. Un to, ka viņai tas skābeklis ir svarīgs, viņa sapratīs tikai tā, ka viņa izķiksēs no tā ūdens. Kamēr viņa tajā ūdenī, viņai būs, viņai tas ūdens ir, višķi sliktāks, višķi labāks.
te viņai nepatīk, te viņai tā, te viņai pa siltu, te viņai pa augstu, bet principā viņai tā galīgi slikti nav, kamēr viņa neizņem ārā no tā ūdens. Nu, un diasporā, agrāk vai vēlāk, tas ilgas pēc mājām, tādā skaudrā formā uzrodas teju katram. Tas dod ārkārtīgi lielu tādu plec un spēka sajūtu, ka mēs esam diasporā kopā un neizkaisīti. Nav jau tā, ka visi ir über draudzīgi, ja, un teiksim, vienmēr viss par visu domas saskan un viss gludīja tā jau nemaz nav. Bet tie virs uzdevumi, kurp mēs visi kopā ejam, un kas tad beigās būs tas svarīgākais, kas paliks pāri, kas pēc 100 gadiem no tā viss nāk, tās mūsu no šodienas ņemšanās, kas paliks pāri un ko tie mūsu bērni tālāk aiznesīs saviem bērniem. Nu, tas tur nav citu variantu. Celies no rīta un sāk kaut ko darīt. Es vēl gribētu meitiņu noteikti nākošajā pavasarī aizvest uz Latviju, uz īstu latviešu skolu, lai padzīvo nedēļu starp īstiem latviešu bērniem. Tev ir svarīgi, ka viņi spēlējās latviski? Jā. Nevis tāpēc, ka es gribu būt kaut kāds, nezinu, super letiņš, kas tagad, tur, nezinu, spēja no sava bērna kaut ko izspiest tādu, ja, tādu kaut kādu varēšanu. Nē, bet tā ir mana dzimtā valoda. Tajā es visprecīzāk varu izteikt savas domas, jūtas, attieksmi, un tad, kad mums būs tās dziļās sarunas, tad es būšu priecīga, ka mums nebūs jāpārlēc, piemēram, uz angļu valodu vai nu, franču valodu. Nu, man tas ir svarīgi. Lai mums nepazūd latviešu valodā ar viņu kontakts un arī kādu dienu, ja Lara vēlēsies mācīties vai strādāt vai dzīvot Latvijā, lai viņai ir iespējams, lai viņai nav jāmocās un jāpārmet mani, kāpēc es viņai neiemācīju, jo viņa tagad redz gribētu studēt, piemēram, Latvijā. Tu tagad runā par meitu, bet kā ir ar tevi? Latvijā varbūt tava mūziķas karjera būtu daudz veiksmīgāka, un tu tagad būtu pasaules slavena zvaigzne. Tas nav mans mērķis, un kaut kā uz to arī... es jūtu, ka es nepiedzimu tam dēļ, lai kļūtu par zvaigzni. Varbūt, ka man ir jādara kaut kas cits. Brīnišķīga tāda gandariem sajūta, braucot no... kori mēģinēm mājās. Godīgi sakot, kā solistei, tas kaifs ir cits. Viņš ir savādāks. Kā solo dziedātājiem man bija, teiksim, radīšanas kaifs, teiksim, kaut kāds tāds, kur kaut kāds izrotājums un kadences salikt un smuki forši nodziedāt. Nu, tāds, bezmaz vai tāds sportisks tā. Sagatavoju savu kūleņu programmu un tagad iziet un iepriecina un viss skaisti un brauc tagad mājās. Bet tur nav tā pedagoģiskā gandarījuma. Savukārt pēc kora mēģinājumiem man viņš ir ļoti liels tās acis tiem cilvēkiem. Nu, tas ir tāds... Varētu teikt, es jau esmu pieķērusies šajā sajūtā, arī laikam jau vairs bez kora tālāk neies tā dzīve. Es esmu Ilze Paegle. Es dzīvoju Francijā, bet es esmu ļoti lepna, ka esmu latviete. Rihārdu, kuru visi pazīst kā Riču un Lilitu Spurs, otrā pasaules kara vēja aiznesa svešumā. Abi jau gadiem mīt 7000 km tālu no Latvijas Čikāgā Amerikas Savienotajās valstīs un turas tik cieši kopā, ka šķiet viens veselums. Abi iemieso latvisko dievistību Ziemeļamerikā. Riču ilgus gadus bijis dievtur vadonis ārpus Latvijas. Un no jau krietni pārkāpis 90 gadus liekasnī, viņš pats izskatās kā latviešu baltais dieviņš. Un dzīves biedra Lilita viņam ir bijusi atbalsts cit visā. Viņa arī ilgadēja skolotāja un vispār atzīta autoritāte latvisko rotu kalšanā. Bet kā tas ir? Visu mūžu dzīvot otrā zemeslodes pusē un tomēr ar Latviju sirdī. Es kaut kā neredzu citu iespēju vispār sev, vai ne? Jo galu galā es esmu tās milzīgās ķēdes pēdējais loceklis, kas sākās ar mūsu senšiem tālu pagātnē. Un vēl tuvākā vēsturē mans tēvs bija brīvības cīņu karavīrs. Ja es tagad apzināti pieļautu to, kad es nedzīvotu Latvijas labā,
tad es pievilku viņus, nodotu viņus. Visus tos cilvēkus, galvā, bezgalā daudz cilvēku taču zaudēja savu dzīvību Latvijas dēļ. Tā kā man tas ir atbildība un pienākums. Rič, tu ilgus gadus esi bijis dievturu vadonis ārpus Latvijas. Daudzi apstrīd, ka latviešiem varētu būt sava patstāvīga reliģija līdzvērtīga citām. Latvietība, kas kā esence ir dievturības pamatā, ir absolūti tikpat vērtīga kā jebkura cita ideja. Citiem ir kristiešiem, teiksim, ir Bībele vai ne, bet mums ir dainas, kur tās pašas gudrības ir tik, mums viņas jāatrod visas ir. Dainas māca to pašu labāko es. Es pavadīju starp citu 7 gadus mācot katoļu, amerikāņu katoļu skolā. Un tad, kad sākās tā ekoloģiskā kustība Amerikā, es apjēdzu. Tur ir runa par to, ko es esmu caur dainām mācījusies visu mūžu. Ne jau, kas būtu sevišķi studējusi to vai kā, bet tur vienkārši caur sidraba birzi gāju, ne zariņa nenolauz. Un tur ir neskaitāmas dainas, kas tiešām par to māca. Sadzīvo ar dabu, neposti, ēdiet govi zaļu zāli, neminiet kājiņām. Zaļa zāle gauži raud kājiņām saminām. Kur vēl augstāk un labāk dzīves filozofiju tu vari iemācīties? Tur latvietība ir ārkārtīgi svarīga, jo tas latviskais kodols, kas ir dainās, ir manā uztverē augsta filozofiskā mācība. Mans priedums varbūt balstījās tieši tajā, kad es pirmajā dzīves posmā, pirmajā pusē, līdz 45 gadiem, ja, es biju kristiešu, kā sakot, kristīgās baznīcas loceklis. Es pat esmu bijis padomas prieksēdis, šīs draudzes ziņu redaktors 10 gadus, vai ne? Tā kā un savā laikā pat ar pirmo ģimeni es vedu katru svētdienu uz baznīcu. Kāpēc tādas pārmaiņas, kāpēc pēkšņi atskārsma, ka tā, latviešu reliģija? Īsi sakot, tā bija ļoti vienkārša lieta. Vienu brīdi es apstājos svētdienas baznīcā pēc dievkalpojuma pie ziņojuma dēļa, un tur bija aicinājums. Brauksim uz, apcīmosim, apmeklēsim mūsu svēto zemi. Dabīgi man momentā ļoti jauki, labi, pareizi, tas jādara, jā, es to pašu aicinu, vai ne? Bet izrādās, ka mācītājs aicina uz Jeruzālami braukt. Nu, labi, tas man bija... Tā svētā zeme bija Latvija. Mana svētā zeme bija Latvija. Manuprāt, tas bija apgrēcinājums, ka tādā veidā nonāk tas tautas priekšā jēdzieni, vai ne? Svētā zeme ir Jeruzālami, vai ne? Nu, un kas ir Latvija? Latvija ir mans svētā zeme un pienākums. Visa dzīve ap to saistās, vai ne ap Jeruzālēm. Lilita, tu esi rotkale un darini, kā tagad mēdz teikt, izcila dizaina rotas lietas. Bet kas šajās latviešu rotās ir tik magnētisks, ka tam vērts ziedot tik lielu daļu mūža? Tas ir vienkārši, kas manai sirdī ir tuvs. Un pirmā lieta bija tā, ka caur rotām, caur maniem labiem skolotājiem, es sāku mācīties tautas vēsturi. Es arī biju gājusi uz sestdienas skolām un svētdienas skolām un kur vien varēju, bet manā laikā tas bija ļoti īsu laiku. Tas bija tikai caur 8. klasi, kas notika tikai svētdienās. Tas ir tāds minimums. Un geogrāfijas stundā man mācīja, cik, un pavisam nopietni, cik augsts Latvijas govīm bija tauku procents tanī laikā. Ļoti aktuāls jautājums. Jā, un mājas darbs bija uzdots, kāpēc es nedrīkstu aizmirst Latviju. Nu, ne jau to gotiņu dēļ, lai gan viņas vienmēr ir mīļas vēl joprojām,
Bet man nāca sakars ar 3x3 nometni, kur brīnišķīgākais auklis ir mūžu dzīvo, mūžu mācies. Un tā es cenšos to darīt, un ārkārtīgi bieži es esmu kaut ko svarīgi iemācījusies no tiem cilvēkiem, kas pie manis ir nākuši. Rič, tu savu laiku esi bijis tik drosmīgs, ka brauci uz padomju okupēto Latviju. Kāpēc tu uzskatīji, ka ir vērts braukt, neskatoties uz svešo naidīgo varu, kas valdīja Latvijā? No pirmais brauciens man bija 20 gadus pēc kara beigām. Bija apciemot māti un māsu, kas bija palikuši Latvijā. Es biju tik absolūti pārliecināts, ka jo vairāk mēs brauksim, jo vairāk mēs iedrošināsimies, ka tas palīdzēs Latvijai. Bet tu biji starp diviem dzirnakmeņiem, tev izdzina Padomju Savienība, bet tajā pašā laikā arī trimdas latvieši neskatījās labvēlīgi. Tu uzreiz biji sarkans. Jā. Kāds bija sekas? Tas bija. Es vienmēr smējos pie sevis. Mana lielākās medāles, apbalvojums, ko es esmu saņēmis, ir cīņā, kad es biju atbraucis atpakaļ no otrā vai trešā apciemojuma. Cīņā lieliem burtiem pāri visā lapas pusē bija virsraksts uz neredzēšanos spurukungs. Ja jūs uzskatīja trimdā par sarkanu, nebija tā, ka izmeta no dažādām organizācijām draugi novērsās? Un kā vēl? Vienā laikā man tā, ka tas raksts parādījās, es aptīju, kad nākošo dienā man izmeta no Padomu Savienības ārā. Mani grupa palika Rīgā, man speciāli atsūtīja uz Kopenhāgenu. Tajā pašā laikā apmēram man izslēdz no Daugavas vanagiem. Tā kā tas ir dzīves apbalvojums, kad abas frontes puses man izmetā. Bet mums bija zināma priekšrocība, ka nāca cita laika, vairāk latviešu slaidu uz ārzemēm. Mūsu mājās palika Kārlis Sebris, ciemojā Ziedonis un Elza Radziņa, Ģirts Jakovļevs bija mūsu mājā, Astrid Kairiša un nezinu, cik tur šitā tādi ļaudi. Viss Latvijas inteliģents zieds. Nu kā tad? Un, ko mēs dabūjām no viņiem, tas atsvēra visas tās grūtības, ko mēs dabūjām izbaudīt. Jūs abi esat dievturi. Kādi izskatās latviešu dievturības vērtējumā? Es 7 gadus mācīju katoļu skolā, domādam, ka tur nu ir tie īstie reliģiskie cilvēki. Bet es atradu starp tiem priesteriem un mūķenēm. Viņi visi tikpat cilvēcīgi un daži tikpat grēkā krituši kā visi citi. Un pirmā lieta, kas man pārlieta, ne pirmā lieta, bet viena no tām lietām, kas man aizdzina no kristīgās ticības, bija tas, ka nu bērns ir grēkā dzimis. Neko, to man neviens nevar iestāstīt. Bērns ir mīlestībā dzimis, un mīlestība nav grēks. Latviešiem grēka nav, sirdsapziņa gan. Un tā ir jāizkopa. Mūsu tauta varētu turēties kopā par spīti tam, kā nu kāds pie sevis to domā. Ja tas notiktu, tad mums ir drošas cerības, ka mēs izdzīvosim spēcīgu tautu piedzīvosim 200. jubilejā. Es esmu Lilita Spure. Es esmu Ričs Spures. Dzīvoju Čikāgā, Amerikā. Es dzīvoju Amerikā. Un es esmu ļoti lepna uz to, ka es esmu latvieti. Esmu latvietis līdz kaulu smadzenēm.